tiek piedāvāt mikrouzņēmumu nodokļu grozījumu, bet tai pašā laikā nav nekāda informācija par to, cik tad ir šo te cilvēku, kuri optimizē šos nodokļus, izmantojot mikrouzņēmumus, cik tad ir šo cilvēku, kas izmanto mikrouzņēmumus, lai blēdītos, cik tad ir šo te cilvēku, kuri negodprātīgi šobrīd attīsta tēmu, kas saucās izmantosim mikrouzņēmumu, lai gūtu mums nepienākošos labumu. Tiek minēti tikai šie skaļie saukļi, šie skaļie virsraksti, bet netiek nākts ar konkrētiem cipariem. Un tas bija Danas Reiznieces Ozoles pienākums. Vai nu viņai vajadzēja atnākt pašai personīgi uz budžeta komisiju? Nu, ja budžeta komisija liekas nepietiekoši, nu, tad būtu atnākuši šeit uz Saeimas sēdi, visiem mums to prezentējusi. Protams, otra daļa, par ko seržanta kungs teica un ko es vēlētos arī pieminēt, par to, ka valsts uzņēmumi ir spieduši savus darbiniekus pāriet mikrouzņēmumu režīmā. Draugi, jūs esat tie, kur šobrīd ir par tiem, kur pārāug valsts uzņēmums. Kā jūs to pieļāvāt? Ar kādām tiesībām? Kāpēc jūs pieļāvāt, ka valsts uzņēmums spieda darbinieks pāriet mikrouzņēmumu režīmā? Lai optimizētu nodokļus paši un faktiski limitētu sociālās garantijas šiem cilvēkiem. Tā ir jūsu atbildība un tā ir jūsu nolaidība. Padomājiet par to.